Topošais Krievijas prezidents Vladimirs Putins gatavs stingrāk sodīt nelegālos iebraucējus pat tad, ja viņi ir Krievijas pilsoņi. Nacionālisma un migrācijas problēmas pēdējo 10 gadu laikā Krievijā samilst arvien vairāk, un vēlētāji no prezidenta amata kandidātiem cer dzirdēt konkrētus piedāvājumus to risināšanai. Analītiķi gan secina, ka reālākajam prezidenta amata kandidātam nav skaidra redzējuma, kā rīkoties. Vairāk stāst mūsu korespondenta Maskavā Mārija Ansone. Vladimirs Putins pa laikam nāk klajā ar rakstu kādā no laikrakstiem, kurā izklāsts savu redzējumu saistībā ar to vai citu jautājumu, un pēc tam šīs tēzes tiek iztirzētas dažādos fórumos. Šonadēļ bija kārta migrācijas un nacionālisma jautājumiem, vienai no sasāpējušākajām problēmām mūsdienu Krievijā. Putins uzsver, ka Krievija nevar būt mononacionāla valsts, un tādi lozungi, ka pietiek barot Kaukāzu, ir taisnākais ceļš uz Krievijas federācijas sabrukumu, jo tāreiz sabrukus arī Padomju Savienība. Vienlaikus Putins piedāvā stingrāk sodīt cilvēkus par reģistrācijas režīmu pārkāpumiem. Krievijā joprojām darbojas sistēma, kad iebraucējiem no citiem apgabaliem obligāti jāreģistrējas iekšliet iestādē, ja cilvēks ieradies uz ilgāk nekā 3 darbdienām. Reģistrācijas dokumenta neesamība ir vienkāršākais iemesls, kā policistam aizturēt iebraucēju, kurš ieradies nelegāli piepelnīties. Putina raksts par nacionālismu un migrācijas problēmām analītiķi vērtē kā visai pretrunīgi, jo no vienas puses viņš tajā runā par tautu dažādību un vienlīdzību Krievijas federācijā, no otras puses gatavs strikt vērsties pret tiem Krievijas pilsoņiem, kur nesankcionēti pārvietojas pa plašo valsti. Analītiķi domā, ka Putins spēlē uz padomju mītu, ka tajā laikā jaunu nacionālismu problēmu nebija. Tajā pašā laikā viņš grib izpatikt arī tiem vēlētājiem, kur citautu līdzpilsoņus labāk redz ejam nekā nākam. Pazīstamais blogeris Aleksejs Navaļnijs saka, Putins kārtējo reizi nodemonstrējis, ka viņam nav reāla problēmu risinājuma plāna. Putin razvīvīt mīfu atom, što vot Putins kultivē mītu, ka opozīcijai nav ko piedāvāt, bet viņam redz ir. Taču patiesībā, kad lasa Putina programmu, redzams pilnīgs tukšums. Cilvēks ir pie varas 13 gadus, un viņa programma faktiski ir kaut kāds ķīsels un ūdens. Prosti kiseļi i vadai. Eksperts saka, vīzija par Krieviju kā vienotu zemi ir ilūzija, jo autonomās republikas tādas kā Čečenija, Dagestāna, Ingušija jau sen kā kļuvušas gandrīz viena nacionāls, un piemēram Čečenijā jau sen vairs nedarbojas Krievijas konstitucionālā kārtība. Tajā likums ir Ramzans Kadīrovs. Tajā pašā laikā no turienes joprojām uz federālo centru plūst nabadzības un bezdarba nomocītie iedzīvotāji. Kā atrisināt šī reģiona problēmu? Ideju šķiet nav arī Putinam, secina eksperti. Mārija Ansone, Matvejs Trošiņkins, speciāli Latvijas televīzijai no Maskavas.